Re! Viss ēters ir te! Par reģiona drošību arī turpināsim intervijā ar aizsardzības ministrijas valsts sekretāru Jāri Garisonu. Skaidrosim, cik nozīmīga mūsu valsts drošībai ir apvienoto rēģēšanas spēku valstu un valdību vadītāju sanāksme un ko tajā aktualizē Latvija. Labrīt! Labrīt! Varbūt sāksim ar to apvienoto rēģēšanas spēku būtību, to formātu. Jūs varētu mūsu skatītājiem arī vairāk pastāstīt, kas tas īsti ir. Nu, nav gluži jauns, protams, 8 gadi, ja? Bet tik diendienā plaši piesaukts arī nav šī apvienotie rēģēšanas spēki. Ja, nu, šie spēki tika izveidot 2015. Gadā, kā Lielbritānijas iniciatīva, faktiski arī atbildot uz tā brīža drošības situāciju, kas jau bija pēc Krievijas uzsāktā kara Ukrainā 2014. Gadā. Un tā, manuprāt, svarīgākā lieta par šo te militāro veidojumu ir tāda, ka pirmkārt tas ir eksistējuši militārs formējums, kas ir spējīgs ļoti ātri reaģēt, kur vadošo lomu ir uzņēmusies Lielbritānija. Un, protams, visas pārējās valstis ir šos 8 gadus arī strādājuši kopā, lai integrētu spēkus un attiecīgi izejot no situācijas, mēs varam arī sniegt savu ieguldījumu šajos spēkos. Otrs būtiskākais tas, kad faktiski pēdējos, es teiktu, 3-4 gadus arī ir panākta vienošanās starp šīm valstīm, kad pašreizējās drošības situācijās apvienotie rēģēšanas spēki pievērsīs pastiprinātu uzmanību, pareizāk sakot, tā lielākā uzmanība pašlaik ir pievērsta Baltijas jūras reģionam. Un attiecīgi visas gan mācības, gan arī galda mācības, kas ir teorētiskās, gan arī praktiskās, tiek īstenotas izspēlēt scenārijus Baltijas jūras reģionā. Un tādēļ faktiski es teiktu, kad šis formējums ir ļoti būtisks mums, jo apzinoties dažādas drošības situācijas un Lielbritānijas lomu kopumā, ja mēs apskatāmies Ukrainā, tad nu, faktiski es teiktu, Lielbritānija ir ieņēmusi vienu no aktīvākajām lomām un bieži vien ASV pat ir sekojoši Lielbritānijas iniciatīvām un faktiski Lielbritānija ir bijusi tāda celmlauzes. Nu, jūs sakāt Baltijas jūras reģions, bet šobrīd arī Ukraina, bet kā šo tematu vēl nedaudz kontekstualizējot, kā tas iekļaujas mūsu pašu valsts aizsardzības konceptā? Es domāju, tie darbi, ko darām mēs paši, darbi, ko darām mēs ar sabiedrotajiem kopumā, arī kaujas grupa klātbūtnes šeit un šie apvienotie rēģēšanas spēki, kā šie formāti miksējas, viens otru papildinot? Ja, nu, tādēļ, kad redzēt, arī NATO formātā nav jau tādi NATO spēki, ir katras valsts nacionālie spēki, ko attiecīgi valstis dod, un viss ir atkarīgs tālāk no plānošanas un politiskiem lēmumiem. Šajā gadījumā, manuprāt, šis ir tas pirmais līmenis, kur valstis ir izveidojuši jau aktīvus un ļoti ātri reaģēt spējīgus spēkus. Un attiecīgi pat, ja tas būtu NATO formāts, tad arī attiecīgi šie apvienotie reaģēšanas spēki būtu spēja būt visdrīzāk pirmie, kas varētu arī sniegt atbalstu, jebkurā situācijā, tā skaitā Latvijā vai arī kopumā Baltijas reģionā. Tādēļ es teiktu, gan politiski, gan arī militāri šis te formāts ir ļoti būtisks Latvijai, gan no, teiksim, Lielbritānijas lomas, gan arī militāri. Es pieļauju, ka jebkurā drošības apdraudējumā šis būtu pirmais arī visdrīzāk militārais formējums, kas varētu ierasties un attiecīgi sniegt palīdzību. Mhm. Ja runājam vēl konkrētāk par šīs dienas sanāksmi, kas tur būs tie galvenie pieturpunkti vai ir arī kaut kāds konkrēts rezultāts vai kaut kādi konkrēti lēmumi, nu, kas tiek sagaidīti rezultātā? Ja, nu, es teiktu, šis formāts ir attīstījies kopš 2015. Gada un faktiski dažādos līmeņos ir notikuši, sākot no politikas direktoriem, NBS komandieri, ministri, un pēdējā gada laikā faktiski šis formāts ir ticis pacelts premjerministru vai valstu vadītāju līmenī, kur, es teiktu, jau ienāk vairāk tāda plašāka drošības dimensija, un viens no jautājumiem, kas tiks arī apspriests, tā ir kritiskās infrastruktūras aizsardzība Baltijas jūrā. Tie ir kabeļi, tie ir gāzes vadi un tam līdzīgi, kas jau iet ārpus tradicionālās militārās dimensijas. Un, protams, Ukraina un apvienoto rēģēšanas spēku attīstība tālākā. Bet, nu, es teiktu, šis formāts ir ļoti dzīvs un pakāpenis tiek attīstīts atbilstoši nepieciešamībai.
Jā, tas fakts, ka šo trešo sanāksmi, nu, kas savā ziņā veltīta Ukrainas kara jautājumam, iniciēja mūsu valsts premjeras Krišāns Kariņš. Ko tas liecina, nezinu, kā tas varbūt Latviju parāda šajā formātā kopumā, vai tas nozīmē, ka ir tie kaut kādi darba kārtības jautājumi, nu, kas mums ir īpaši aktuāli, ko mēs, teiksim, Baltijas valstis Latviju kā pirmās vēlas virzīt un, kā jūs sakat, uzturēt dinamisku šo spēju? Ja, nu, mēs vairākas gadus jau esam uzturējuši, teiksim, jautājumu par Baltijas jūras drošību kā tādu un arī kopumā šo spēku iesaisti, arī vingrināšanu Baltijas jūrā. Un arī divus mēnešus atpakaļ septembrī notika, šeit pat arī Latvijā notika valsts sekretāra sanāksme, tieši šajā pašā formātā, kur attiecīgi tika runāti visi šie te jautājumi, sagatavojot arī šo te ministru prezidentu tikšanos. Un arī pirms tam bija aizsardzības ministru. Nu, kopumā, es teiktu, Latvija mēģina ieņemt diezgan aktīvu lomu šajos starptautiskajos jautājumos. Un, protams, ja mēs būsim aktīvi šajos formātos, tas tikai stiprina mūsu drošību. Tas, ko noteikti vēl gribētos pavaicāt, cik vienotas valstis ir jautājumos, kas tiek apspriesti tieši šīs apvienoto reaģēšanas spēku valstis. Jo mēs jau sākumā pieminējām, ka tā ir līdzīgi domājoša valstu koalīcija, kas pats par sevi jau norāda, ka tur ir pamatā līdzīgi viedokļi, nevis tikai kaut kādi formāli kritēriji, bet nu, vai tas tiešām tā diendienā arī parādās? Nē, nu, es teiktu, tas ir iespējams viens no pozitīvajiem šīs koalīcijas, ja tā varētu teikt, vai šo spēku pozitīvām iezīmēm, jo tas ir būtiski, kad valstis spēja vienoties par spēku, militāro spēku izmantošanu. Jo parasti, kā mēs redzam arī Ukrainā, vislielākās problēmas ir politisko gribu, jo dažādām valstīm ir dažādi uzskati, un tajā brīdī, kad ir jāpielieto, kaut vai nav jāpielieto, to militārais spēks, bet kaut vai jāvienojas par militārā atbalsta sniegšanu, tad, ja nav vienotības, tad, protams, arī nav spēja vienoties lielākās koalīcijās. Un tādēļ, es domāju, šeit ir tas svarīgais moments, kad ir valstis, kam ir vienotas pozīcijas. Tās ir faktiski Baltijas un Ziemeļvalstis, tikai pagājušajā gadā, man liekas, pievienojas Islande un Lielbritānija, un, protams, ja varētu teikt, vienīgā, kas ir ārpus mūsu tradicionāla reģiona, ir Nīderlande. Bet kopumā tas līdz šim arī ir bijis ļoti, šī te platforma ir bijis ļoti svarīga arī iesaistot Somiju un Zviedriju. Jo Somija un Zviedrija nebūdamas NATO valsts, protams, nepiedalījās daudzos procesos. Un tādēļ šis formāts bija arī svarīgs, teiksim, iesaistot Somiju un Zviedriju, padarot mūsu reģionu, teiksim, daudz vienotāku. Paldies par sarunu, par to, ka ieskicējāt gan šī formāta nozīmi, gan arī noteikti novēlam no savas puses jums piepildītu un auglīgu šo sanāksmi, kura risināsies jau šodien. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons un runājam par reģionu drošību, arī par sanāksmi, kas risināsies šeit Latvijā, tātad apvienoto reaģēšanas spēku valstu un valdību vadītāju sanāksmē.